Re! Viss ēters ir te! Latvijas roka un metāla mūzikas pārstāvji izplatījuši video, paužot atbalstu Ukrainai un tās tautai šajā grūtajā laikā. Video tapšanā iesaistījušies aptuveni 50 mūziķi un grupas, to skaitā Ainars Virga, Artis Dvarjonas, Atis Ieviņš, Feliks Ķiģelis, Jānis Bukums, Džonijs Salamanders, Reinis Jaunais, Pienudē piedzīvojumi Skyforger, Bad Habits, Laime Pilnīga, Linga un, protams, vēl daudz, daudz citi. Mūziķi izsaka nosodījumu Krievijas agresijai Ukrainā un aicina pārtraukt karu.